Ziemassvētku un jaunākada priekšvakarā Daugavpils pilsētas doma parūpējas par to, lai iepriecinātu visus iedzīvotājus, īpaši tos, kuriem ir nepieciešama uzmanība un palīdzība no pašvaldības puses. Atsevišķām sociālā dienesta klienta kategorijām bērniem un pieaugušajiem ir sagatavotas aptuveni 3000 dāvanas, saldumu un produktu pakas. Svētkos tiek apsveikti arī pilsētnieki, kuri izmanto aprūpes mājās pakalpojumus. Sociālā darbinieki uzsāka dāvanu paku izsniegšanu 22. decembrī. Sociālajā aprūpē tie, kuri apkalpo klientus dzīves vietā, piegādās dāvanas pēc klientu dzīves vietas. Šogad svētku dāvanu komplekts sastāv no saldumu un konservēto gaļu produktiem. Šobrīd mēs apmēram esam apsveikuši jau 50 mūsu klientu. Pašlaik tiek izsniegtas dāvanas bērniem līdz 14 gadiem ieskaitot no trūcīgām ģimenēm. Bet sākot no jaunā gada, saskaņā ar izmaiņām Daugavpils domes saistošos noteikumos, dāvanas tiks izsniegtas tā paša vecuma bērniem arī no maznodrošinātām ģimenēm. No 1. janvāra 17. gada arī bērni no maznodrošinātajām ģimenēm varēs saņemt šo dāvanus. Bērni līdz 14 gadu vecumā ieskaitot. Saistošie noteikumi paredz arī dāvanu izsniegšanas termiņa pagarināšanu līdz nākamā gada 31. janvārim. Ir jānorāda, ka aizējošā gadā pašvaldība pieņem vairākas izmaiņas saistošos noteikumos, kas skar sociālo sfēru. Ir paplašināts to cilvēku loks, kam ir nepieciešams finansiālais un materiālās atbalsts, palielināts pabalstu apmērs, ieviestas papildus kompensācijas, saīsināts trūcīgā un masturīgā statusa piešķiršanas laiks. Sākot ar 2017. gada 1. janvāri, lielāks skaits Daugavpils pensionāru varēs bez maksas izmantot pilsētas sabiedrisko transportu. Pašlaik sociālā dienestā norit aktīvs darbs, lai apkopotu un apstrādātu dokumentus atlaižu karšu izsniegšanai daudz bērnu ģimenēm un personām, kas sasniegušas pensionēšanās vecumu – 63 gadus. Tiem braukšana sabiedriskajā transportā būs bez maksas, savukārt tiem, kas devušies priekšlaicīgā pensijā par pusi cenu. Personas pirms pensijas vecuma varēs saņemt 50% atlaidi braukšanai un arī personas, kas ir valsts vecumā pensijas personas, tas ir no 63 gadiem, varēs braukāt pilnīgi bezmaksas, iesniedzot mums iesniegumu un saņemt attiecīgo mēnešu biļeti. Beztermiņa atlaižu karšu izsniegšana pensionāriem sāksies 2017. gada 2. janvārī. Savukārt saņemt jaungada dāvanas var darba dienā sociālā dienesta telpās Vienības ielā 8 un Krišjāna Valdemāra ielā 13.